Tad sveiki, mīlīši mani, turpinam tālāk, šo atgriežamies atpakaļ pie tā, kas palika nepadarīts, jo mēs no otra gala kaut kā sākām, vispirms lejam no gatavu un tad tikai taisīsim pašu sulīnu. Nu re, šī recepte ir gaužām vienkārša, nu man liekas nekāds vienkārša nav, kā uztaisīt šo sulu. Slinkais variants, kā es saku, visu ļap vienā. Traukā un nav nekāda problēma, un garšīgs sanāks tā vai citādi. Tātad, kas mums ir vajadzīgs? Pilnīgi trīs lietas tikai. Četras lampas. Jaunie dzinumi upenes, ja? Daži, cik nav žāli vai cik var atrast, ja? Anglijā un Īrijā un vēl kaut kur cilvēki mīļie zinu, jums ar upenēm ir švaki vismaz pilsētā noteikti. Bet nu Latvijā ir gauži daudz, kā saka, var atļauties visu sādus. Gan īsus, gan garus, gan, nu, galvenais, lai ir jaunā pagājušā gada dzinums. Un ir rupmaizes kukulītes, arī rudzu maizīt, mūsu parastais ķieģelīts, ko visi pazīst. Atkal jums, mīļi ārzemēs, ir problēmas ar šo, nu, mums ir atliku likām zortu zortēm, tagad saražot katrai ceptuvēji, 10 šķirnes, kā saka, visādu. Nu, nograuzdēt ķieģeļa rupmaizīte, sausa cieta, grab vien, ja? Un tagad daram ko? Nākam ar to visu savu ķieģelīti pie tās kannas. Parastā doza 20 litru kanna. Nu, man ir 40, jo mums vienkārši ir vēderi lieli un tautas daudz. Tā kā ar 20 nav ko te niekoties. Mēs uzreiz ar lieliem gabarītiem, kā saka, pie viena, lai ir un iet uz urrā. Tā kā es sagatavoju divus kukuļus ķieģelīšus, ja? Nograuzētu maizīti un vienkārši ar mīlestību laižam tajā savāktajā bērzu suliņā, kas ir vēl augsta, ar visām mušām, protams, un ar visu pārējo, kas skaitas pušāms pijurbis vēl kaut ko ar visu metam tik maizīt iekšā, lai viņa dūšīgi izmirkstās tādā labā, siltā istabiņā. Nu, parastais, kā saka, termiņš 3 dienas, ja redz, ka nav īsta kā uzpūdusies uzrūgusi, var arī 5 paglabāt, nu neilgāk. Nu redz, maizīta, lai viņa tur darās un savu darbiņu pastrādās pati, neko mēs tur nekasamies virsu. Tagad zārīme, ja? Uz 20 litri saka, nu 4. Nu tā kā es jums jau minēju, cik no jums ir, tik mētiet būs vairāk. Droši vien, kā saka, ir labāk, jo tas aromāts ir dziļāks un spēcīgāks, un arī tas rūkšanas process, kā saka, ir labāks, bet, nu, cik no kuram ir, to arī metam būs vairāk, nekas nenotiks. Par skādi nenāk. Nu jā, nu man tās rokas tādas jau, zini, jau vairs neklausa, kā agrā blēņu jaunībā galīgajā jau palieku laikam sīkstāk, nu, bet ko darīs? Kaut kā tos zarus vajag salauzīt, lai viņi to smaržiņu dod ārā. Nu re, un tad metam visu čupa, kannā iekšā, pilnīgi bez žēlastības visu iekšā. Un mazliet cukura, kaut kādi grāmi, nu 300-250, nu pēc jūsu sajūtām. Atkal par daudz jau būt nebūs. Varbūt krepnāks senāks, kā saka, raugu gan nemetiet. To varbūt pēc tam, kā saka, kad paliek vai nu pāri, vai, nu, kā saka, sulu ir tik daudz, ka domā, ka būs par daudz, ja, tad var, varbūt kādā brīdī arī raugu piešaut. Gan jau veči izstrēbu, ziniet, viņiem garšo viss, kas ir mazliet stiprāks par kefīru, tā kā, nu, lai jums picās tā arī. Recepte bija, un gaidam, kad viņa norūks, un tad atkal nāksim un liesim, nesīsim prom uz pagrabu. Nu, tad lai jums izdodas un labi garšo.